Mēs ieklausīsimies Bībeles vārdos, kurus lasām 1. Mūzes grāmatā, 3. Nodaļā, no 9. Līdz 19. Pantam. Kungs Dievs sauca cilvēkam un teica viņam, kur tu esi? Un tas teica, es dzirdēju dārzā tavu balsi un nobijos, jo es esmu kails. Un es paslēpos. Un viņš teica, kas tev pastāstīja, ka tu esi kails? Vai tu ēdi no tā koka, par ko es tev pavēlēju, neēdi no tā? Un cilvēks teica, tā sieva, ko tu man devi, viņa man deva no tā koka, un es ēdu. Un kungs Dievs teica sievai, ko tu esi izdarījusi? Un sieva teica, čūska mani pievīla, un es ēdu. Un kungs Dievs teica čūskai, tāpēc, ka tu to darīji, tu esi nolādēts starp visiem lopiem un starp visiem lauka zvēriem. Uz vēdara tu līdīsi un rīsi pīšļus visas dienas, kamēr dzīvosi. Un es celšu ienaidu starp tevi un sievu, starp tavu pēcnācēju un viņas pēcnācēju. Viņš tev sadragās galvu, bet tu viņam sadzels papēdi. Un sievai viņš teica, vairot es vairošu tev grūtumu, kad tu būsi grūta, mokās tu radīs dēlus. Savu vīru tu kārosi, bet viņš valdīs pār tevi. Un cilvēkam viņš teica, tāpēc, ka tu paklausīji savas sievas balsi un ēdi no koka, par ko es tev pavēlēju, neēdi no tā, nolādēta, lai tevis dēļ zeme. Mokās tu no tās ēdīsi visas dienas, kamēr dzīvosi. Tev sadīgs no tās ērkšķi un daži, un tu ēdīsi lauka stādus. Sava vaiga sviedros tu ēdīsi maizi, līdz tu atgriezīsies zemē, no kuras tu esi ņemts, jo pīslis tu esi, un pīšļos tu atgriezīsies. Tie ir svēto rakstu vārdi. Kad vecās derības stāstā par Ījabu, Ījabam nolaupīja visus viņa lopus un izpostīja viņa namu. Kad vēlāk aizgāja bojā viņa bērni un viņu pašu piemeklēja smaga slimība, mēs lasām, viņš saplēs savus drēbes, noskova galvu, apsēdās pelnos un sacīja, kails, es esmu nācis no sava mātes klēpja un kails es atkal aiziešu. Es pieņemu, ka tajā brīdī runa nebija tikai par tādu fizisku kailumu, bet drīzāk Ieps ar to raksturoja savu tā brīža izjūtu. Un proti tādas eksistenciālas, bezpalīdzības izjūtu. Kailums kā eksistenciālas bezpalīdzības simbols. Un varbūt tieši tādēļ savulaik romieši krustā sita kailus cilvēkus. Varbūt tieši tādēļ nacisti vēlāk nāves nometnēs pirms cilvēka nogalināšanas lika viņiem noģērbt vēl pēdējās skrandas un atstāt viņus kailus. Jo būt kailam nozīmē būt bezpalīdzīgam, vājam un līdz ar to piedzīvot arī tādu pazemojumu izjūtu. Taču dažkārt mēs par kailumu smejamies. Un proti nejauša nonākšana publiskā vietā pusplikam ir samērā bieži izspēlēta aina dažādās komēdijās, un dažādos šovos. Te gan laikam jāsaka, ka skatītāju smiekli šādās reizēs nebūtu neliecina par mūsu ļaunprātību un vēlmi paņirgāties par līdzcilvēkiem. Drīzāk tā ir tāda spontāna reakcija uz pēkšņi radušos apmulsumu un spriedzi. Un drīzāk visticamāk pauž tādu atvieglojumu, ka tas nenotiek ar mani. Tad lūk, visticamāk,
arī grēkā krišanas stāstā, nav runa par fizisko kailumu. Fiziskā ziņā, fiziskā nozīmē cilvēks pārāk neatšķiras no citiem spalvainiem vai mazāk spalvainiem radījumiem šajā pasaulē. Joprojām pasaulē ir pietiekami daudz cilvēku, kuru vienīgais apģērbs ir simboliska gurņu josta vai kaut kādi citi aksesuāri, kas kalpo vien kā dekorācija vai noteikta statusa apliecinājums. Fiziskais kailums pats par sevi nav cilvēka problēma. Cilvēks prot izdzīvot un par sevi pastāvēt neatkarīgi no tā, vai viņš ir vai nav kails. Un pat ja vide apkārtējā nebūs viņam labvēlīga, viņš izdomās, kā pasargāt savu ķermeni. Es uzdrošināšos sacīt, ka šajā vecās derības stāstā par Ādamu un Ievu kailums patiešām ir jau pieminētā bezpalīdzīguma un ievainojamības izjūtas simbols. Šis kailums, kuru piesauc Ādams, ir tāds ārējs apraksts kādām dziļākām, garīgām norisēm cilvēkā, kur cilvēks piepieši ir sajuties bezpalīdzīgs, neaizsargāts un ievainojams. Mēs varētu jautāt, no kurienes pēkšņi cilvēkā šāda izjūta. Un es domāju, ka tā parādījās cilvēkā līdz ar viņa apziņas kvalitatīvo pārliecienu, ja tā varētu teikt, jaunā līmenī. Proti, apziņa kā tāda piemīt daudziem pietiekam attīstītiem dzīvniekiem. Taču tāda apziņa, kura reflektē pati par sevi, apziņa, kura apzinās pati sevi, tāda apziņa, kura ierauga indivīdu kā nošķirtu no visas pārējās eksistences, tāda apziņa piemīt tikai cilvēkam. Tas ir cilvēka ļauna un laba atzīšanas koks. Tā ir cilvēka svētība un lāsts vienlaikus, stiprums un vājums vienlaikus. Jo, redzi, no vienas puses mūsu apziņa tieši ļauj mums pacelties pāri un daudzējā daziņā pārspēt visus citus radījumus šajā pasaulē. Bet tajā pašā laikā vienlaikus vislielākās cīņas mēs izcīnam un vislielākos zaudējumus ciešam tieši savā apziņā, savā uztverē, tajās emocionālajās reakcijās, tajos pārdzīvojumos, kas notiek mūsu galvā, mūsu apziņā. Mēs nespējam sevi līdz galam saprast. Mūsos pastāv neatrisināta spriedze starp to, ko jūtam un ko domājam. Un to, ko jūtam pēc tam, kad domājam par to, ko jūtam, par sakot, mēs vienā brīdī sapinamies paši sevī. Citiem vārdiem sakot, cilvēks vienā brīdī patiešām sāk apzināties savu īpašo statusu, savu ievainojamību, savu bezpalīdzīgumu, savu apjukumu, jā, savu kailumu. Un tāpēc Dieva uzdotais jautājums cilvēkam, kur tu esi, kur īsti tu esi, kas īsti tu esi, kur tu atrodies šajā pasaulē, šis jautājums ir gluži vietā. Cilvēka apzinātā eksistence sākas ar apjukumu un nedrošību. Viņš piepeši izdzird kādu iekšēju balsi un no tās izbijies, mēģina paslēpties. Tajā mirklī viņš vēl nezina, ka no sevis jau aizbēgt nav iespējams. Viņš vēl nezina, ka šī izdzirdētā balss pavadīs viņu visu mūžu un šādas iekšējas sarunas dzīves laikā noritēs nereiz vien.
kas ir šī balss, no kurienes tā skan, vai tā ir Dieva balss, vai varbūt paša domas, kas pirmo reizi izskan tik tuvu un nepastarpināti. Tas varbūt pat nav tik būtiski. Svarīgāks ir pats jautājums, kas ir izskanējis. Kur tu esi? Kur atrodies? Kas tu esi? Kā tālāk dzīvosi? Ko tagad iesāksi ar savu jaunatklāto stāvokli? Tajā skaitā ar bailēm, ko esi sajūtis. Un patiešām tie ir būtiski jautājumi. Kamēr vien mēs dzīvosim, tie allaž būs aktuāli jautājumi, uz kuriem apzināti vai neapzināti mēs mēģināsim meklēt atbildes un risinājumus. Dažus, konkrēti trīs, atbilžu variantus un mēģinājumus risināt šo jautājumu, mēs varam ieraudzīt jau tūlīt pat šajā senajā tekstā Bībeles pirmajās lapusēs. Viens no risinājumiem ir mēģināt savu kailumu, respektīvi to eksistenciālo bezpalīdzības un baiļu izjūtu, nomaskēt, apslēpt. Darām, kā Ādams un Ieva, paņemam dažas vīģes lapas, piesedzamies un izliekamies, ka viss ir kārtībā. Taču mēs zinām, šī metode darbojas tikai tik ilgi, kamēr citi spēlē līdzi. Gluži kā tajā stāstā par pliko karali, jūs atcerties. Atliek kādam iesaukties, ka karalis ir pliks, lai ilūzija par smalko tērpu sabruktu. Taču kamēr esam vienojušies lietas nesaukt īstajos vārdos, mēs varam uzskatīt, ka viss ir kārtībā, viss ir labi. Pārsteidzoši, bet patiešām nolieguma un melu taktika mēdz būt ļoti efektīva mūsu dzīvē. Mēs to pielietojam kā indivīdi, mēs to darbinam mūsu ģimenēs, mēs to redzam organizācijās, mēs to redzam valstu un pat globālā līmenī. Galvenais panākt vienošanos, iesākumā kaut vai pašam ar sevi, neredzu un negribu redzēt. Viss ir labi, viss ir kārtībā. Ar to kādu laiku pietiek. Atrast ar ko piesakties. Nu, ja ārēji mēs vēl varam kaut kā nomaskēties. Mūsu izdomi ir liela. Mēs atrodam ļoti daudz dažādas lietas, ar ko piesakt savu iekšējo bezpalīdzīgumu izjūtu. Cits starpā drēbes tam lieta nodara. Viss, kas cits arī. Ārēji ar to varbūt pietiek. Bet ko darīt ar to iekšējo balsi, kura ik pa laikam nepielūdzami uzdod tos nērtos jautājumus? Kur tu esi, kas tu esi, kā dzīvosi, ko darīsi ar savām bailēm? Nu, lūk, un tad ir otrs mēģinājums. Varētu mēģināt paslēpties. Un cilvēks un sieva paslēpās no kunga dieva dārzā starp kokiem. Redziet, paslēpties nozīmē izmantot kādu šķērsli, kādu aizsegu starp sevi un to, kurš tevi meklē. Fiziskajā realitātē tas ir saprotams. Bet kā lai paslēpis no iekšējās balss? Kas varētu kalpot kā šķērslis, kā aizsegs, lai manu apziņu nesasniegtu manis paša apziņa? Vienīgais iedarbīgais līdzeklis un veids ir savu apziņu tad apdullināt, izkliedēt, padarīt nejūtīgu. Tam lieti nodara dažādas apreibinošas vielas. Un tas ir veids, kā cilvēki paslēpjas paši no sevis, apdullinādami savu apziņu. Otrs veids ir savu apziņu nevis izkliedēt, apdullināt, bet to
mērtiecīgi nodarbināt, lai tā nemitīgi ir kaut kam pievērsta un uz kaut ko fokusēta, tādā veidā nespējot uztvert to, no kā mēs cenšamies paslēpties un izvairīties. Šim savukārt ļoti labi noder televīzija un internets, jo tas nemitīgi sūta mums informāciju, un mēs nemitīgi esam aizņemti, mūsu apziņa nemitīgi ir aizņemta, ar kaut ko pārdomājot, lasot, dzirdot, klausoties, skatoties. Bet skaidrs ir tas, ka ilgstošā laika periodā šāda veida slēpšanās patiesībā paralizē mūsu dzīvi. Jo redziet, ja tā iekšējā pasaule, ja mūsu domas, mūsu prāts, mūsu jūtas nemitīgi tiek nomāktas, nemitīgi tiek bloķētas, dzīve sāk līdzināties cietumam. Mēs esam vienkārši sevi iebāzuši cietumā. Bet nu, kad izlikšanās, ka viss ir kārtībā, nepalīdz, kad aizbēgt arī no savas iekšējās balss nav izdevies, cilvēks ķeras pie trešā, iemīļotā risinājuma, kuru arī varam ieraudzīt šajā stāstā. Viņš savās nedienās vaino citus. Diemžēl nereti tieši vistuvākos cilvēku. Jo brīžos, kad mēs vairs netiekam galā ar savām bailēm, ar savu vājumu, pazemojumu izjūtu, mūsu vistuvākie izrādās vistuvākie arī burtiskā nozīmē. Un mēs tad savu uzkrājušo stresu izgāžam par tiem, kas ir patiešām tajā brīdī blakus. Ādamam vainīgi izrādījās sieva, sievai vainīgi bija čūska, Ja jautātu čūskai, viņu visticamāk vainotu Dievu, jo viņš taču viņu tādu galu galā radīja. Tā mēs izgāžam to stresu pār tuvākiem. Bet jau nākamajā mirklī, pēc tam, kad esam to izdarījuši, jau nākamajā mirklī mēs saprotam, nu kā ar tiem tuvākajiem jau visticamāk tā arī būs jāturpina sadzīvot. Un tāpēc tā pa īstam vainīgi mūsu sliktajā pašsajūtā visbiežāk tomēr ir tie, kuri ir pietiekami tālu un pietiekami nepazīstami, lai viņiem mēs varētu pierakstīt visas pasaules nelaimes. Kas ir tie tālu un pietiekami nepazīstami? Nu, katram savs. Mēs katrs atrodam kaut ko savu, kas... Mums šķiet piemērots, kādam tā ir valdība vai pašmāja politiķi, kādam tā ir kaut kāda Brisele vai Eiropas birokrāti, vēl kādam tie ir ebreji, citam geji, citam amerikāņi. Jeb kas ir labs? Galvenais, ka tālu un nepazīstam. Taču, kā jau mēs nojaušam, šīs trīs taktikas jau pašā Bībeles sākumā izmēģinātās metodes ilgtermiņā neko jau nerisina. Nav jēgas izlikties, nav jēgas slēpties, nav jēgas vainot citus. Tādā veidā jau atrisināts nekas netiek. Un Dievs to labi zina. Un tāpēc jau no paša sākuma viņš mēģina cilvēku vedināt pareizajā virzienā. Ā, tu esi kails, tu to esi pamanījis, un tev ir bail. Kurš tev to atklāja? Kā tu nonāci pie tādas saprašanas? Parunāsim par to, pastāsti man. Citiem vārdiem, Dievs aicina cilvēku būt godīgam vispirms jau pašam pret sevi. Un to savu iekšējo pārdzīvojumu, to savu kailumu, to savu piepeši ieraudzīto bezpalīdzību un ievainījumību uzticēt Dievam. Dievs grib parunāties. Viņš grib, lai mēs
ar viņu parunājamies. Jā, apziņas lēciens vienā brīdī pie cilvēka ir noticis pilnīgi jaunā kvalitātē. Jā, cilvēks piepeši sāk apzināties sevi kā nošķirtu no pārējās esības. Taču tas nekādi nemaina Dieva attieksmi pret savu radīto cilvēku. Notikuma ēdenes dārzā ir cilvēka pieredze. Tas ir kaut kas, kas notiek ar cilvēku, nevis ar Dievu. Dieva būtība ir palikusi neskarta un nemainīga. Tā joprojām ir mīloša, tā joprojām ir pieņemoša, tā joprojām ir gādīga. Cilvēks vienmēr drīkst uzticēties Dievam un piedzīvot, ka radītājs ir lielāks par mūsu iekšējām pretrunām, par mūsu apjukumu, vājumu, bailēm. Un mūsu radītājam nav nolūka mūs pamest vai kā citādi mums darīt pāri. Neskatoties uz izveidojušo situāciju, Dievs aizvien vēlas palīdzēt cilvēkam dzīvot un realizēt viņā ielikto potenciālu. Bet tas ir iespējams tikai iekšējas brīvības apstākļos. Tādēļ nevajag izlikties. Nevajag bēgt, nevajag vainot citus. Tas ir strupceļš. Tā mēs pazaudējam iekšējo brīvību. Tā mēs ieslogām paši sevi. Ēdenes dārs kļūst par pašu pārveidotu cietumu. Ir kādi ebreju teologi un domātāji, kuri uzskata, ka grēkā krišanas stāstu tieši tā var interpretēt. Nevis Dievs izdzina cilvēku no ēdenes dārza, bet cilvēks izdzina Dievu laukā. Un mēs palikām vieni mūsu radītajā pasaulē. Un mums radītajā pasaulē. Mēs ieslodzījām šeit paši sevi. Un iestājās garīga un eksistenciāla paralīze. Attīstība apstājās. Mēs turpinām izlikties, mēs turpinām slēpties, mēs turpinām vainot viens otru, un mūsu garīgā dzīve nekur neved. Un tieši tādēļ bija nepieciešama Kristus dzīve. Tieši tādēļ bija nepieciešama Kristus klātbūtne šajā pasaulē. Jo ko tad viņš izdarīja? Viņa dzīve allaž ir apliecinājums un atgādinājums, ka tikai tad, ja mēs neizliekamies, tikai tad, ja mēs nebēgam, tikai tad, ja mēs nevainojam citus, tikai tad, ja mēs atveramies Dieva labvēlīgai klātbūtnei, tikai tad mēs būsim patiesi brīvi dzīvot, augt un veidoties, par tādiem radījumiem, kādus Dievs mūs ir iecerējis. Un tas patiešām ir tā vērts. Āmen.